Vai tu kafiju jau padzēri? Radio Marija Latvija ēterā kafijas pauze. Labrīt, Radio Marija klausītāji. Ir mēneša trešā piekdiena un studijā atkal esmu Raimonds Garais, Rārzi Maģis studiju programmas students un kā parasti kā mēneša trešajā piekdienā šis rādījums notiek sadarbībā ar Latrāna Pontifikālās universitātes filiālis Rīgas augstāko reliģijas zinātņu institūtu. Bet šodien studijā es neesmu viens, ar mani studijā kopā ir Egils Purviņš, arī Rārzi students. Prieks šeit būt šajā rītā. Parasti tie, kas radio klausās, zina, laikam man arī manu raidījumu, jā, kurš skan trešdienas vakaros, bet šodien liels gods atsaukties Raimonda pamudinājumam atnākt un parunāt par institūtu. Jā, Egil, man liels prieks, ka tu šodien esi atnācis, un tieši tā kā tikko arī Egils ieskicēja, tad mūsu šodienas tēmas grozīsies vairāk par un ap institūtu, un kā pirmo jautājumu es tevi, Egil, varu uzdošu tādu, kā man uzdev savu pirmo Aija, kad es izstāvēju mani par institūtu. Kāpēc tu atnāci uz institūtu? Kāds bija tavs pamudinājums, kad vispār atnāci uz institūtu? No vienas puses man laikam jāstāsta, kad varbūt es neesmu tas paraugs students, ja, jo es mācos institūtā ar vairākiem pārtraukumiem, jo, protams, var uzdot jautājumus, kāpēc tas tā ir, un varbūt tas mazliet tādu... Tas iemesls, kāpēc es arī atsaucos piedalīties šajā raidījumā, mazliet arī tādu sniegt liecību un varbūt tās arī iedrošinājumu tiem studentiem vai tiem, kas domā par institūtu, kas tas tāds ir, varbūt tās tādu savu redzējumu, kas, manuprāt, varētu būt noderīgs. Bet mans ceļš institūtā sākās ļoti sen. Es mācījies vairākiem pārtraukumiem, ja, bet pats interesantākais tas, kad es tajā saskatu, zinām, Dieva apredzību, kurš mani vada un liek atgriezties, nevis pārtraukt studijas un pamest, bet iekšā tāds pamudinājums, jo man pirmā profesija ir saistīta ar sportu, ar cīņu mākslām. 20 vairāk gadi es tajā, nu, tagad es gan drīz vairs nemaz tajā jomā nestrādāju, bet tā, ka es strādāju ar bērniem, man bija ļoti daudz grupas un daudz audzēkņu, un mēs bija treniņi, jā, un vienā brīdī es sapratu, ka es gribu dot kaut ko vairāk bērniem, jauniešiem no sevis kā tādu, jo likās, nu, sporta, šī pasaule, cīņu mākslu pasaule, es kaut kur sevi esmu pat piepildījis, jā, un sapratu tās lietas un savu sasniegumus esmu sasniegis. Iedzis, ja, bija dzima sirdī tāds pamudinājums kaut ko dot vairāk, un es domāju, kas varētu būt tas, ka tā vērtība, tas cēlums, ja, tas devums, ko varētu dot, un kas man būtu vajadzīgs, lai es varētu tai pievienotai vērtībai, neskatoties to, ka ikdienā es darbojos tajā laikā, ja, dot vairāk, un tas bija arī posms, kad es diezgan aktīvi atgriezos baznīcas dzīvē, Un es sāku meklēt tos ceļus, veidus, izglītību un skatījos gan Latvijas universitātes teoloģijas fakultāti, gan dažādas citus virzienus, un es atklāju, ka ir tāds institūts, wow, ir Latvijā katoliskā universitāte, ja, kurā ir iespēja mācīties, un tas bija tāds spēcīgs impulss, spēcīgs tāds, es domāju, dieva pieskāriens, kas lika man, jā, stāties iekšā un sākt studijas, un neskatoties uz to, ka bija dažādi šie šķēršļi, tas ir ļoti interesanti. Jo, kā es teicu, jā, es nevaru lielīties, ka es esmu tāds, nu, paraug students, kurš uzsāk un pabeidz ar augstiem vērtējumiem vai kā, bet neskatoties uz šķēršļiem, es joprojām jūtu šo tādu dievu pamudinājumu, iet šo ceļu līdz galam, jā, un tas pēdējais tāds moments vēl bija, sākās Covid laiks, un mēs ģimene pirms Covid laika, mēs no Rīgas aizgājām uz laukiem dzīvot. Diezgan patālu Valkas novadā, gandrīz 200 km no šejienes, no Rīgas, jā, un Covid laikā es arī biju pieejams studijas attālināti, jā, mēs, man liekas, arī tur iepazināmies. Jā, tā bija. Es pieslēdzos jūsu kursam, jā, es esmu pieslēdzies vairākiem kursiem, jā, tāda astīte vēl palikusi, un kad tā astīte paliek, studenti droši vien zina, ka tu uz vienu pusi, uz otru, tas jānāk kārtā šitas, jā, un tu pieslēdzos Raimonda kursam. Covid laikā atsauki intensīvi arī studēt un sežot savos laukos, tas bija ļoti ērti, man nebija jābrauc 200 km uz Rīgu, jā, nedēļas nogalēs, un beidzās Covids.
Un tajā brīdī bija tā, ka es gan darbi, gan visa tā loģistika, braukāšanas, tajā brīdī es domāju, a kā es tagad apmeklēšu institūtu? Es tajā brīdī neredzēju iespēju, tas bija aizpagājuši gadi, ja? Neredzēju iespēju, kā es varu turpināt, un es zvanīju uz institūtu vadības, uz mācību daļu, un prasīju, vai nav iespēja vai nav iespēja varbūt turpināt attālināt. Nu, institūtā pateica, nē, nu, diemžēl mēs atsākam klātienē un visu. Un tas bija tāds pēdējais posms, kad es atkal man pārtrūks studijas, visi mani cēlie nodomi, visi mani ideāli, ja, un es esmu atkal palieku tā kā izsviests ārā. Bet šogad, jā, tajā brīdī es nespēju sakārtot tīri to braukāšanu, kas un kā, un kur es palikšu, un ko es, kā to visu salikt, jo arī ar mašīnu braukt, tas attālums ir diezgan liels, bet šogad bija interesanti, šogad atsāku studijas, un tiešām ir astīte palikusi, kas jāizdara. Bet es atsāku studijas un interesanti, ka vasarā bija tādi pamudinājumi, kas lika, nu ej dari, ej pabeidz, ja, ej risini, ja, visu laiku tas institūts man tādā fonā, ja, jo arī tā kā bija iepriekš tie pārtraukumi, vienmēr bija kaut kāda sadzīviski iemesli, vai no darbs, vai ģimene, ja, un, bet visu laiku institūts ir fonā, un arī šovasar es satieku pasniedzējus uz ielas, kur saka, nu nāc, tev taču tur maz palīdz, davai pabeidz, Santa tā patās mums no arī studēja tagad maģistratūrā, ja, un mācību daļā strādā, ja. Viņš saka, nu, gaidam tevi uz ārzi, un visu laiku tādi pamudinājumi, nāc izdari. Un es caur to redzu tādu dieva plānu, kad viņš ir tas, kurš mūs vada, kurš vēl mums šo izaugsmi, kurš vēl mūsu uzplaukumu, ja, un ja tu esi ārzī, tam ir noteikti kaut kāda jēga. Un es domāju, kad tie studenti, kas mācās, man piekritīs, kad ir kaut kāds šis impulss bijis, kāpēc viņi mācās, ja, neiet runa tur par kvalitāti, ja, katra, teiksim, tur labāks, gudrāks cilvēks, vai varbūt tas piepuls lielāks jāpieliek, ja, bet tāda pirmā atziņa no manis, ja tu esi rarzī, tad tam ir kaut kāda jēga, tam ir kaut kāda dieva apredzība, jo tā nav vienkārša augstskola, ja, jo arī tagad bija man tādi tie iepriekšējie pārtraukumi, viens bija dēļ darba, tas pirmais, kāpēc es paņēmu akadēmisko gadu, pēc tam es man bija laulības, ģimenes dzīve sākās aktīvi, ja es 14 gadu laulībā, man ir 4 bērni, ja, un tas arī zināmas rūpes, ja, un tas bija otrais iemesls, kas man vienā brīdī lika pārtraukt arī studijas, ja, bet interesanti, kā rārzī, tu tā nevari tā, nu, ieši taču mācīties kaut kur citur, ja, nu, taču ir skola, citas augstskolas, varbūt kaut kādi kursi, vēl kaut kas, ja, es taču varu, ja, vismaz manā ceļā, ja, lai vai cik viņi varbūt tās Tāds neveiksminieka ceļš, jā, vai varbūt tas, es jau smējos, es tāds institūta kauna traips, jā, bet es esmu godīgs, jā, jā, es, tā kā es varu, es daru, jā, un tā, bet jā, arī man bija šīs pārdomas, jā, ka varbūt tās kaut kur citur mācīties vai kā, un interesanti, ka es neredzu sevi citu augstskolā, jā, un vai citos kaut kādās izglītības, kaut kādās tajās jomās virzienos, kuras vajadzētu, nu, labi, negāja rārzīda, vai iestāšos tur Stradiņos, vai tur iestāšos universitātē vēl kaut kur, jā. Tā ir īpaša vieta, tā ir ļoti īpaša katoliska vieta, un ja tu tur mācies, tad, kā jau es teicu, ja tam ir kaut kāda jēga un kaut kāds nodoms, un pirmkārt nodoms no Dieva. Un kāpēc es to stāstu? Nevis, lai palielītos ar savu neveiksminieka ceļu, bet varbūt tās tieši otrādi ir jauni studenti, ir studenti, kas jau ir ar pieredzi, tā kā tu, jā, kas jau maģistratūrā, un ir arī droši vien bijuši visādi kāpumi, kritumi, ir krīzes bijušas, jā, tas drīzāk tāda liecība no manis, ja jau es varu cīnīties, rāpties tālāk, jā, tad tas tā drīzāk iedrošinājums ļauties šai Dieva vadībai, jā, iedrošinājums turpināt, iedrošinājums nešaubīties, jā, jo institūts tā ir brīnišķīga vieta, pirmām kārtām tā ir formācijas vieta, un ja tu esi rārzī, tam visdrīzāk ir kāda jēga, un mēs varam uzdot sev jautājumus, kāpēc es mācos rārzī, ja, un ja kāds varbūt tās domā mācīties kādreiz vai pēta šobrīd, tā kā es pirms daudziem gadiem pētīju to virzienu, kas varētu būt tā pievienotā vērtība manai dzīvei, ja, tad uzdot jautājumu, kāpēc lai es mācītos šajā institūtā, ja, un man liekas, institūts ir tā vieta, kur tu vari iet ar saviem ideāliem un sapņiem, ja, un tas bija tas, kas dzima manī,
savā laikā kaut kāds cēls skatījums uz sevi. Man otrs virziens, kur es strādāju šobrīd jau no 2017. Gada pēc tādas intensīvas sporta karjeras ir šī tikumiskā līderība, kur es savukārt mācījos braucu pie savu pasniedzēju uz Maskavu, jā, diemžēl šis vārds tagad saistās ar kaut ko negatīvu, jā, bet mans pasniedzējs dzīvoja Maskavā pirms kara vairākus gadus, un jo viņa senča nāca no tās puses, jā, un tikumiskajā līderībā, jā, ir tāds jēdziens kā cēlsirdības tikums, jā, cēlsirdība, tas nozīmē, tev ir cēls skatījums pirmkārt tam sevi pašu, tu saproti, ka tavai dzīvē ir jēga, tev ir kaut kāds uzdevums dots, tu neesi vienkārši kaut kādas mehānismas krūvītes vai melnās masas daļa, tev ir savai dzīvē jāpiešķir saturs, jēga, virziens, bet to saturu, jēgu un virzienu tu vari atrast, ja tu esi draudzībā ar Dievu. Ja, jo viņš ir tas, kurš tev dod šo iedvesmu, šo cēlo skatījumu uz sevi, kurš patiesībā šo tikumu varbūt tās žēlastībā aktivizē. Ja, un tad Rarzī institūts ir vieta, kur, man liekas, cilvēks, ja viņš vēlas sevi realizēt savu garīgo, var teikt, potenciālu, jā, tad tā ir vieta, kur, man liekas, ir jāiet ar ideāliem un ar sapņiem. Jā, un es gribētu ticēt, ka katram studentam, kurš mācās, ir kāds ideāls, kāds šis cēlais skatījums uz sevi un arī uz to devumu sabiedrībā vēlāk, jā, vai šis sapnis, kāpēc es mācos, jā. Kas ir tas, kas mani piepilda, kas dod to, mēs sakam, draivu, jā, jaunieši saka draivus, kas man dod draivu, jā, tāds enerģiju, jā, passion ir vēl tāds angliska vārds, jā, kaisli mācīties, kaisli studēt, jā, deksmi studēt, un man liekas, tie studenti, kas mācās Rarzī, viņiem būtu forši, ja būtu šie ideāli, šie sapņi, kas liek mesties ar visu spēku studijās. Nu, lūk, tāds varbūt tās haotisks tāds skatās stāstījums no manas puses, jā. Jā, Egija, nu, īstībā, kad sāks sāstīt par to, ka tev tagad 200 km, atcerējos, kad man ir var, es esmu pats no Ventspils, man arī sanāk braukāt, nu, 189 km man ir, jā. Man nu, ir jābrauc, mēs vienādā tā, nu, apmēram vienādi, jā. Bet jā, tās studijas Covid laikā bija tāds liels izaicinājums, jo bija visiem, gan pasniedzējiem, gan mums studentiem, bija jāpārsveidzās uz šo jauno sistēmu, kad mēs vairs nesam klātienē, un mums vispār es varu teikt, ka mums bija ļoti draudzīgs kurss, mēs esam viens otram kā balsts esam, mēs viens otru tikko kādam ir krīze, tā pāriet trīs kā vanagi, sako firslūt ceļas pārnos, saka, nāc ar mums, neatpaliec. Un mēs viens otru tā izbīdījām cauri bakora programmai, mēs visi turpinām studiju arī tagad maģistra studiju programmā, bet Covid laikā trūka šī kopība, tas bija tas, kas nav, jo šis institūts, viņš mums dod šo kopības sajūtu, es domāju, tu pats var piekrist, ka tu atnāc, tu jūties tā kā mājās, tu atnāc tur, kur ir cilvēki, kas domā tā kā tu, kuriem ir līdzīgs domagājums ar tevi, ar kuriem tu vari padiskutēt par jebkuru tēmu, un tu saproti, ka tev neviens nepārmetīs, tev neviens neteiks, kāpēc savas viedokļas atšķirās, jo arī no pasniedzējiem mēs ļoti labi atceramies, ka mēs katrs varam paust arī savu viedokli, nav tā, ka pasniedzējs saka, ka ir tikai tā, un tā nav. Tīpaši filozofijas disciplīnās, atceries pats, kā mēs... Uz direktora Žanetes filozofiskā antropoloģijā diskutējām, cik jauki. Jā, ētiks jautājumu un Augustīns un tā. Jā, bet tas ir tas, kas mani ļoti tā, nu, atbruņo, jā, jo teiksim, es saku, mans tas studiju stāsts, nu, nav tas tāds paraugs, jā, bet tā pieņemošā vide un tas, kā tu saki, ka tu vari justies pieņemts un atzīts, jā, no draugiem, no pasniedzējiem, tad neviens nepārmet, ā, nu, rekur, tur purviņš atvilkās atkal, jā, nu, vismaz es acīs, man neviens neko tā nav teicis, jā. Es, nu, kā saka, protams, ir lietas, kas ir jāmācās darīt, un dzīve ir dzīve, un katram mums šis dzīves ceļš ir savs, un es saskatu tādu dievu pedagoģiju, ja mēs mācāmies dzīvi lasīt kā grāmatu, tas tāds, nu, savu veidu apcerēt savu dzīvi, kāpēc manā dzīvē notiek tādi vai citādi notikumi, jā, un kāpēc man ir kaut kādas neveiksmes, kurām es netieku pāri, nevaru pabeigt studijas, varbūt tās kaut kādas darba lietas nevaru izdarīt, nu, katram ir savs šis stāsts, jā, un tas ir ļoti unikāls, un kad mēs mācāmies ieraudzīt, kā
Dievs auž savu musturu mūsu dzīvē, ja, tad mēs redzam, ka viņš ir ļoti patiesībā skaists, un tas ir mūsu ceļš un attiecībā uz institūtu. Jā, tā ir tā vide, kurā personīgi es, ja, es ļūtos ļoti labi un tieku gan atzīts, pieņemts, ja, mīlēts, ja. Un šī, kā tu saki, šī tāda brālības kopiena, ja, jo institūts pirmkārtām, nu, ar ko viņš atšķirās no citām augstskolām, pirmkārtām tā ir formācijas vieta. Tā ir formācija, ka tu nevis tu formāli izdarīsi, apgūsi kaut kādus kursus, dabūsi diplomu, kas varbūt tās tādā sekulārā vidē ir tāds normāli, ja, izeju kursu, samaksāja naudiņu un pabeidz, ja, bet pirmkārtām tā ir katoliska formācijas vieta, kur tu veido, kur patiesībā teikšana svētajam garam. Viņš ir tas, kas tevi veido. Ja tu tam piekrīti, ja tev ir, kā manis minētie, šie ideāli, šie sapņi, kurus tu gribi vēlāk savā dzīvē, svētā gara iedvesmoti sapņi, kurus tu vēlāk vēlies savā kalpojumā realizēt, ja, tad rāzi ir formācijas vieta. Un es tā kā esmu sen jau vazājos par šo pa institūtu, ja, tad es varu salīdzināt, kāda ir bijuši iepriekšējie kursi un tāds mans novērojums. Es atceros, tā kā es sākums bija ļoti spēcīga tāda, nu, tādas meitenes, ja, tāda teologa, ja, viņas tur rakstīja visādas tādas gudras baigi rakstus, un tiešām apdāvināts meitenes, kas bija spēcīgas tieši teoloģija, bija tādas mazliet ambīcijas, ja. Es atceros, mēs vēl sēdējām kafejnīcās, tur gatavojāmies eksāmeniem un likās, jā, tur līdzi, ja, tam līmenim, un tev parādās tādas zināmas ambīcijas, ja, tāds varbūt, jā, augstprātība tevi arī iezogs. Nu, kā es taču tagad te tur dogmatikā vai vēl kādā priekšmetā tuliņās tikšu, salikšu visu pa plauktiņiem, jā. Tu stāsts vairāk sāc centrēties uz sevi, jā, un bija kaut kāds posms, ka nāca ļoti interesanti cilvēki, tā kā eksperimentāli. Vot pamācīšos ar Arzīvu. Kas būs, jā? Tur bija viens tāds jurists, viņš tur ar visiem konfliktēja un tā, un mūziķi ir mācījušies, jā, un tā. Tad šis kurs, man liekas, ir tāds. Jā, varbūt tās institūcijas mazliet mazāks kļuvis tieši studentu ziņā, jā, bet tā saliedētība, pa ko tu mini, jā, tā draudzības vide, viņa ir daudz ciešāka, jā, un tu, es teiksim, to ļoti jūtu, jā, tā kā tie pārtraukumi un tā atgriešanās, jā, un tāda kaut kur vainas apziņa, jā, kā tad es, un tā pieņemošā vide, tā draudzība, ko tu saki, jā, viņa ir ļoti izteikta, institūts, man liekas, katru gadu kļūst arvien vienotāks, draudzīgāks, sirsnīgāks, jā, protams, tas neizslēdz mācību intensitāti, tas neatsver, nenoņem, teiksim, to, ka tev ir jāstrādā, jā, un tas līmenis, tas neietekmē kvalitāti un līmeni, ja, bet tas ir ļoti svarīgi, ka studenti, viņiem ir iespēja justies labi institūtā, tajā vidē. Nu, lūk. Jā, bet vispār, jau savā ziņā es tev par to apbrīnot, jo es arī, nu, prieķini bija 3,5 bakalaura gada, tagad maģistūras gads, un es daudz studentus, kas bija iesākuši mācības un dažādi iemesli pēc, nu, pabeiguši, viņi vairāk. No, bet tu tā kā tāds tanks, tu tomēr, ej, celies, tu krīti, atkal nāc atpakaļ, celies, ej, tev var tādā ziņā pat apbrīnot tas. Ne, es sevi salīdzinu, es šodien paņēmu tādu grāmatiņu, līdz es tā kā man bija tie kāpumi un kritumi, es atradu sev draugu. Viņu sauc svētais neveiksminieks. Tāds svētais, kur 2009. Gadā pāves Benedikts pasludināja par svēto Rafaels Barons, te viņa grāmatiņa ir, ja. Un interesants viņa stāsts dzīves, ja es domāju, o, re, kur cilvēks, kuram līdzīgi kā mani iet, ja. Viņš nāca no tādas smalkas sabiedrības, viņš dzīvo iepriekšējā gadsimta sākumā turīgā ģimenē, un viņš tādu dzīvē tādu ieturēja visu laiku tādu smalku mērenību. Viņš nebija uzdzīvotājs, ja, bet viņam patika labi restorāni, viņam patika māksla, labi koncerti, ja, un viņš izdomāja, ka viņš mācīsies par arhitektu. Viņš iestājas arhitektūrā, bet viņa tēvots viņu aizsūtīja ekskursiem uz trapistu klosteri. Tēvots pateica, aizbrauc, paskaties, nu, ir tāds klosteris, ja, nes tā saviem vārdiem stāstu, ja, aizbrauc, paskaties, kā tur ir, un viņš aizbrauc uz to klosteri, un tajā klosterī viņā kaut kas pamodās. Un viņš saprata, ka viņš saredzēja tas, ko es teicu, ja, par tiem ideāliem sapņiem, viņš saredzēja tādu cēlu skatījumu uz sevi, uz savu dzīvi, ka viņš varētu dzīvi veltīt kaut kam skaistam, kaut kam patiesam, kas ir Dievs. Tā viņa tā vīzija, un viņā pamodās visu, viņš pameta arhitektūras studijas, aizgāja, ja, no savas universitātes. Ja. Un viņš iestājas trapistu klosterī, gāja šo formāciju, bet viņam atklājās veselības problēmas. Un klostera vadība pateica, ka nu viņš nevar kļūt par mūku ar tādu veselību, nu nekāds mūks no tevis nesanāks, ja. Un viņi nolika virtuvē strādāt.
Un pagāja laiks, viņa veselība neuzlabojas, viņa aizsūtīja uz mājām. Viņš tā kā atlaba un līdzīgi varbūt tās kā es, viņš bija gatavs atgriezties, viņš bija gatavs turpināt viņa tas cēlais skatījums uz to dzīvi, uz tiem ideāliem, ja, uz tādu mīlestību uz Dievu dzima, ja, nerimās, ja, viņš iestājās vēlreiz klosterī. Un sākās, tas bija Spānijā, ja, sākās pilsoņu karš, ja, un viņam pateica, kad viņam ir jāiet projām, viņam ir jābūt kopā ar ģimeni. Viņa atkal izmet ārā no klostera. Trešajā reizē viņš stājās klosterī, nu, atpakaļ gāja atpakaļ, un viņam tā veselība, viņam laikam cukurdiabēts, kaut kas vēl tur klāt nāca, ja, var grāmatiņā izlasīt. Te ir viņa vēstulis un tāds īsts biogrāfisks apraksts viņa. Un viņu ielika virtuvē atpakaļ strādāt, pateica, nu nē, nu tu esi pa švaku, ja, un tavu veselību, un viņš vēstulēs to raksta, viņš saka, nu, kad viņš meklē šo laimi, viņš saka, es esmu piederīgs klosterim, es esmu piederīgs, es nevaru būt mūks, ja, un redz, kā viņš atrada to Dieva tādu apredzību, ka Dievs no viņa noņēma visas viņa ambīcijas, varbūt tās visu to pieķeršanos tādam skaistumam, ka tur klosteris, lūkšanas, tur rožakronis, laudas vesperas, ja, un tā, ka Dievs viņu nu, tā visu atbrīvoja, lai tieši viņš personīgi tiktos ar viņu, un viņš strādāja virtuvē, absolūtā varētu teikt, nabadzībā, garīgā nabadzībā, ja, un viņš pats savās vēstulēs raksta, ka vienīgais, ko viņš var Dievam dot, ar ko viņš varētu, ja tagad būtu jāpiepilda Dieva valstība ar kaut ko, viņš saka, es varētu Dieva valstību piepildīt ar kartupeļiem un kāļiem. Tas ir vienīgā dāvana, ko es Dievam varu pasniegt. No manis mūks neizdevās. Arhitekts no manis ar nekāds nesanāc. Pasaulēs neesmu nekas. Garīgajā dzīvē nav man nekādas pabeigtas tur arī izglītības, un viņš nav neordinēts kā priesteris, nekas. Tāpēc viņš sauc svētais neveiksminieks. Nu, lūk, kāpēc es to stāstu, ja, tieši studiju arī tajā savā mētāšanās laikā, ja, es viņu atradu kā savu draugu, ja, kurš cilvēks, kurš uzticīgs tiem ideāliem, tiem sapņiem, ja, bet nu, viņš arī agri nomira. Man liekas, viņam tajā virtuvē strādājot arī augstumā, tur tuberkulozes kaut kas vēl tur nāca klāt, ja, un tā, bet nu, svēts cilvēks, ja, tāds. Tā kā jebkuru neveiksmi Dievs var pārvērst par tavu svētuma ceļu. Un mēs to nezinām, un tas ir noslēpums, ja, mēs plānojam, mēs tur pabeigšu tagad augstskolu, man tagad būs tur karjeras plāns, ja. Pirmkārt, mums piedzimstot jau plāns uz mūsu dzīvi ir tikai Dievam. Vecāki mums neiedot plānu, kā nodzīvot veiksmīgu, laimīgu dzīvi, ja. Sākās visi šie dzīves izaicinājumi un tas ir tāds ļoti, ļoti īpašs katram savs ceļš, un mēs nevaram ielikt cita dzīvē vai ņemt kā paraugu, kad nu, mēs varam iedvesmoties tā kā no Rafaela Barona, ja, vai iedvesmoties no kāda cita svētā, ja, bet mūsu ceļš, mūsu svētuma ceļš ir tikai mūsu svētuma ceļš, ja, un viņu zina tikai Dievs. Jā, paldies, Sigil, ka tu padalījies ar savu pieredzi par svēto, kad esi atradis savu svēto, jo pareizi virs svētie, tāpēc nozdevišķi savu dzīvi tā, lai mēs varētu tiekties un sasniegt savu svētumu kopā ar viņiem, jo viņi mums kā piemērs ir, kas mums palīdz arī savas dzīves sakārtot, un tiešām prieks, ka tu šitā padalījies, un interesanti, ja, ka tu atradi tieši tādu svēto, kas tā kā lika tev viņā pamanīt arī kaut kur pašam sevi. Bet tagad, domāju, mēs iesim nelielā pauzītē, paklausīsim kādu skaistu dziesmiņu, un tad pēc dziesmiņas turpināsim. Vēl mazliet parunāsim. Paldies. Nations will entreat.
Radiem arī klausītāji, mēs atkal esam studijā, dziesmi esat noklausījušies, un tagad es uzdošu Egilam kādu ļoti konkrētu jautājumu. Egil, kas tavuprāt ir rardzī? Man patīk, Raimonds, ļoti konkrēts jautājums, protu, uzdot ļoti trāpīgi, jā. Jā, kas tad ir rardzī? Tas ir tāds jautājums arī, ar ko atšķirās varbūt tās rardzī no citām augstskolām. Kā jau es minēju, pirmām kārtām no sava šī ceļa šajā brīnišķīgā mīļajā institūtā, ja tā ir formācijas vieta, un kā es teicu, ja tā ir vieta, kurā, ja tev ir savi ideāli, savi sapņi, savs cēlais skatījums, svētais gars būs tas, kurš tev pārveidos, jā, un vadīs šos gadus, vajadz būt tikai bakalaurs vai viss, vai arī maģistrs, jā, tā ir pirmā kārtām formācijas vieta, kur ir stabila, dziļa katoliskajā tradīcijā balstīta šī garīgā formācija. Rērzī nevar mācīties, kā es teicu, ja, vienkārši apgūt tādas laicīgas zināšanas, ko es esmu novērojis, ka tu nevari mācīties institūtā Rērzī, nemainoties pats. Tev ir jāpieliek piepūles, lai garīgi augtu līdzi tam, ko tev dod pasniedzēji, dod šī augstskola, ja, un tas ir ļoti interesanti, tāpēc tā ir formācijas vieta. Jā, un caur Rārzī, es domāju, ka jebkurš students, nu varbūt ne jebkurš, ja, bet mēs varam atrast savu aicinājumu vietu baznīcā. Un kāpēc? Tāpēc, ka Rārzī ir, kas ir ļoti svarīga, Rārzī ir baznīcas daļa. Tā nav augstskola, kas būtu atdalīta kā kaut kāda valsts iestāde vai privātā augstskola. Jā, tā ir, tas jāņem ļoti vērā, ceļš tie katoļticīgie studenti, jā, ka Rārzī ir baznīcas daļa, ka viņa ir Kristus mistiskās miesas daļa. Jā, tā nav arotu skola vai interešu pulciņš, un līdz ar to, ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka institūtam ir sava misija. Un tā kā es sāku meklēt studijas, tas pirms daudziem gadiem, ko es teicu, jā, kad es vadīju bērniem jauniešiem treniņus, nodarbības, jā, es izlasīju Rārzī misiju, un tas bija viens no skatījumiem, kas man lika, kas manī pamodās vēlmi šajā augstskolā mācīties, un es pat te jaunajā mājaslapā viņi ir bišķiņ noīsināta, tā misija bija manā laikā bija vesels palaks uzrakstīts, kāda ir, nu, tā akadēmiski pieejas nopietni, ja, bet jā, tad Rārzī misija ir izglītība un personas formācija, kas, es lasu, ja, pamatojas kristīgās teoloģiskās un filozofiskās antropoloģijas tradīcijā, proti tas ir institūts, kas nes šo kristīgo tradīciju pirmā kārtam, nemainīgo tradīciju, un plus filozofiskā antropoloģija, tas nozīmē, ka institūts cenšās, tas virziens ir, te arī tālāk ir rakstīts šis īsteno atklāsmē baznīcas mācībā un katoliskajā akadēmiskajā tradīcijā iezīmēto kristīgā humanisma ideālu. Un kas var būt skaistāks, ka mēs vietā, kurā mēs mācamies, mēs atradām šo cilvēka cieņas pilno ideālu. Proti institūts ir vieta, kurā tiek strādāts, lai persona, kas tur mācās, viņa uzdevums uzplauktu tieši kristīgajās vērtībās, kristīgajā tradīcijā, kristīgajā gan pedagoģijā, gan teoloģijā balstītajā šajā formācijā. Ja? Un tas bija tas arī, kas man ļoti uzrunāja šī jaunā antropoloģija, proti pareiza izpratne par cilvēku. Mēs dzīvojam laikmetā, kad izpratne par cilvēku ir ļoti sašķēlta. Mēs nezinām, kas ir cilvēks, kāda ir viņa vieta pasaulē, kāds ir viņa aicinājums, kāda ir cilvēka misija. Tad institūts ir tā vieta, kur šo aicinājumu, šo redzējumu, šo izpratni, šo antropoloģiju, patiesu antropoloģiju par cilvēka cieņu var atrast, ja? Un tā ir institūta misija, nes šo vēstījumu veidot cilvēkus, veidot studentus, lai viņi būtu kā sēkla pasaulē, ja? Tas, ko Kristus saka, tas ir tas, uz ko Kristus mūs aicina. Un plus es uzskatu, tagad mēs daudz runājam par, tās manas domas, ja? Varbūt kāds pasniedzējs zvanīs pēc radijā, teiks, ko tu tur sarunāji, ja? Ja? Institūta direktori, ja? Pateiks, vispur viņu vairs nelaidiet. Bet nē, mēs tagad daudz runājam par sinodiālo ceļu, un es te vienu dienu aizdomājos, braucot garo ceļu uz institūtu, aizdomājos, vai institūtam ir kāda saistība ar sinodiālo ceļu. Un manuprāt, protams, ka ir, jo mēs sinodiālais ceļš, tas ir ceļš, kuru mēs ejam kopā, ceļš šajā laikmetā,
kad pasaule ir sašķelta gan kara situācijā, gan vērtību ziņā, gan tāds apjukums cilvēka identitāte, nesaprast, kas es esmu un kāda ir mana vieta pasaulē, tad Rarzi ir ļoti, man liekas, manuprāt, saistīts ar šo sinodiālo ceļu, un tas ir ceļš, kuru mēs ejam baznīcā kopā. Un tā kā institūts ir baznīcas daļa, tad mēs kā studenti kopā ar pasniedzējiem, kopā ar visu baznīcu ejam šo ceļu. Un tas ir tas, ko tu teici, Raimond, par šo vienotību, par šo brālību, par šo kopienas tādu ideālu, ja, institūtā. Un man liekas, jo sevišķi tas ir svarīgi šobrīd, jo mums ir jāturas kopā, mums jāiet šis sinodiālais ceļš, kas ir Svētā Gara vadīts ceļš, kad viņš Svētais Gars mūs aicina būt kopā vienam otru atbalstīt. Nevis, teiksim, varbūt tāds egocentrisks teologu klubs, ja, kur spriež par augstām matērijām, ja, un tur analizēt un no dažādiem skatu punktiem. Nē, pirmkārt, institūts tā ir vieta, kur mēs varam arī izdzīvot šo sinodiālo ceļu. Iet kopā, atbalstot viens otru, studējot, padziļinot zināšanas, atklājot šo atklāsmi ar cilvēka prātu, ar mūsu sirdi, ja, izglīto prātu un sirdi, ja, dukin altum dodies dziļumā, ja, kurā mēs varam ļauties Svētajam Garam mūs pārveidot un mācīties, mācīt mūs. Un plus vēl mēs mācāmies kalpot viens otram. Mēs atbalstam caur studijām, un tā kā tu iezīmē, kad viens otru atbalsts, tad vai mācāmies, kas tur tā, un nu, šis mācību process kā formācija. Bet tajā pašā laikā šis plašais skatījums, ko es atradu, ja, ir šis sinodiālais šie ceļš, ja, kurā mēs esam vienoti kopā ar baznīcu, tāpēc mums ir svētās misas, tāpēc mums ir rekolekcijas, ja, tāpēc mēs varam, mums ir pasniedzēji garīdznieki, priesteri, ja, un šis ir tas institūta, tas tā misija, ja, kad mēs ejam kopā ar baznīcu šajā neparastajā laikā. Jā, paldies Sigilu par savu viedokli par to, kas ir Rarzi. Man tiešām patika, ļoti tā viskusīgi atzīmēja visu to, ko dara Rarzi. Un jā, es varu tikai piebilst, ka Rarzi tiešām viņš mūs formē tā, ka mēs kļūstam par labākiem tēviem, labākiem vīriem, labākiem dēliem priekš saviem vecākiem, par labākiem kalpotājiem baznīcā. Mēs visādās ziņās sev formējam pilnībā. Un ja mēs atdodam, kad kalpojam baznīcā, tad noteikti mēs to darām no visas sirds un dvēseles, jo mēs esam tā audzināti, tā esam mācīti, ka mums tas ir mūsu kalpojums, jo piebalstot par sindālo ceļu, tad laikam tu to gadu izvaidi. Trešajā studiju gadā bakora programmas bija atsevišķi studiju kursu sinodālais ceļš. Pat vesels studiju kurs mums bija, kad visa bakora programmas studenti, visi trīs kursi bija sadzīti vienā lekcijā, nu vienā lekcija telpā, un mums bija divi kredītpunkti, un mums ļoti skaisti. Tik izsāc sindāla ceļa būtība, jo daudz bija dzirdējuši, kas tas tāds ir, bet tam skaidri izstāst, ka tāds ir tas, kur mēs visi ejam kopā, un kur neviens neizraujās, ne priekšā, ne atpaliek, tad mēs ejam visi šo ceļu kopā, un nav tā, ka kāds kaut kur tiek pamests, vai kāds aizskrien visiem ar priekšu, nu tik es visiem parādīšu. Nē, ka tā ir tas, kad visi mēs ejam kopā un Rarzīšo ļoti labi parāda, ka mēs esam baznīcas kopienas sastāvdaļa, un mēs ejam šo ceļu kopā. Nē, tā mans doma gājiens tomēr nebija šķīps, ja? Tu pamatoji, kad Nē, tas bija tieši tas, ko mums mācīja studiju kursā par sinodālo ceļu. Jā, bet Egīla, es zinu, ka varbūt to arī es dzirdēju, ka dažkārt Rarzi virzienā tiek izteikta paust dažāda kritika varbūt par to, gan ka studenti, kas zina, ka turiens ir, teiks, kāds, varbūt kādreiz augstprātīgi atnāk turiens, varbūt to, ka tur jau neko nemāca, tikai gudri pesteļot, vēl kaut ko, visādas tās, varbūt pastāst, bet kā tu uzskati, kā tad ir patiesībā, no tā viedokļa? Nu, jā. Kritikas jautājums ir dzirdēts dažādi pa šiem visiem gadiem arī no malas, nu vispār baznīcas vidē apgrozoties, ja, apbružājoties, ja, ir dažādas kritikas dzirdētas, ja, un vienmēr es tā aizdomājos, nu kāds ir tam pamatojums, ja, nu teiksim, es dažus punktus tikai tādus kritikas, kas ir dzirdēt par institūtu izgaismošu, ko es piefiksēju, ja, nu pirmais, ka tāda noslēgusies sevi konservatīva kopiena, ja, nu tur savācās katolīši, ja, kad saka arī tur teoloģiski viss tā, ja, ka viņi paši par sevi, ja. Vai tas tā ir? Ja. Jā, protams, tā nav augstskola, kura skrien pakaļa pasaules
trendiem, jā, pasaules vēsmām, jā, jā, un ja tā mēs skatāmies šo formācijas ceļu kopā arī kā sinodiālajā ceļā, jā, tā ir kopiena, bet vai viņa ir konservatīva? Jā, protams, institūts ietur šo katolisko tradīciju, tad pretējā gadījumā, ja mēs ļausimies visām vēsmām, tad mēs šo tradīciju pazaudēsim. Jā, un konservatīvisms vai šis spēcīgais akadēmiskais pamats, jā, teoloģiskais šis pamats, visa tā bāze, kas ir institūtā iekodēta, es tā gribētu teikt, tieši dot to spēku, kas neļauj varbūt tās pasaules vēsmām izsist mūs ārā, jo, nu, iedomājies, ja institūts sāktu tagad, nezinu, kaut kādas novitātes, jo tagad tas ir modē, tagad vai kaut kādas atrakcijas, tagad vai nezinu ko, jā, tad viņš pazaudētu to savu misiju, to savu vērtību, jā. Savā ziņā, jā, kā kopiena viņa ir spēcīga, nu, bet vai viņa ir noslēgusies sevi, es domāju, ka nē, jo katrs mūsu students, jā, katrs pasniedzējs ir pasniedzējs, kas strādā vēl kādus darbus studenti, tāpat tās ir ikdienā, tāpat tās kā tev, kā man, jā, ir ģimenes dzīve, ir mēs to jau nesam uz ārpusi, jā. Vēl tāda kritika dzirdēta, jā, kad, nu, arī nav zināms un atpazīstams. Nu, institūta uzdevums nav kļūt populāram tur soctīklos vai parādīt sevi kā, vai konkurēt ar kādu, jā. Institūta, man liekas, te ir ar tāda savu svētā gara vadība. Jā, varētu būt, ka tas redzējums uz institūtu varētu būt plašāks, varētu būt pieejamāks tieši, nu, varbūt jaunieši kādreiz interesējas, jā, par to var kādreiz padomāt, jā. Bet tā nav augstskola, kas mēģina paspīdēt un konkurēt ar citām augstskolām, jo viņai ir savs ceļš. Jā, un tā. Nu, jā, ir dzirdēts, ka tur studenti ir dažādi, jā, tur dīvainīši, vai tur nediskutē savā starpā, ka mūs tur es dzirdēju, ka, nu, mūs tur tiešām kaitas cērpi, jā, nu, tas tāds, nu, pilnīgi tāds neizprotošs, varbūt tās cilvēks, kurš no malas kaut ko pagrābi, jā, un paķer, jā, man liekas, kā jūs, kā mēs runājam, jā, studenti, mums vesela brālība, jā, un mēs viens otru atbalstam un katru pieņemam. Mēs visi esam, kā man viens draugs teica, mēs visi esam mazi meža dīvainīši, jā, bet mūsu uzdevums ir būt kopā un mūsu uzdevums ir atbalstīt, jā, un ja kādam, nu, kaut kas nepatīk, ir taču visādi citādi klubiņi, kopienas un augstskolas, kurās var atrast, kurās nav šie dīvainīši, jā. Jā, un tad ir tas jautājums par institūtu arī, man sanāca 4 punkti, ja, 5 man kopā es saskaitījis, ja, par to kritiku, ja, kad, nu, īsti studijām nav bijusi jēga. Ir, diemžēl, arī studenti, kuriem esmu, nu, runājis, ja, kuri ir pateikuši, ja, kad, nu, jā, es pabeidzu ar RZ, ja, bet, nu, īsti man tas neko nedeva, ja, tad jautājums, kāpēc tu mācījies, ja, vai tu atklāji studiju laikā to savu ideālu, kāpēc mācīties šo savu sapni, šo savu svētā gara doto sapni, šo ideālu pēc kā tiektes. Man ļoti labi patīk pāvesta Franciska uzruna, tas tā apostoliskā vēstula jauniešiem, Kristus Vivit, ja, ka viņš saka, ļaujiet atdzīvināt svētajam garam jūsu sapnus un ideālus. Ja. Un man liekas, institūts, kā jau sākumā minēju, tā ir vieta, kur tu to vari realizēt. Un ja tu pabeidz un tu redzi, ka tev nav bijusi jēga, tad varbūt tu neesi atradis savu aicinājumu, savu ideālu studiju un savu sapni, jo mēs taču mācāmies, lai paši uzplauktu, lai pēc tam šos cēlos mērķus realizēt savā dzīvē, neatkarīgi no mūsu aicinājuma. Tā ir formācijas vieta, kur pēc tam, tas nenozīmē, ka tu uzreiz pēc studijām tev tikai jābūt kapelānam, tev ir tikai jābūt, kas tur vēl ir, pastorālais konsultants, jā. Nē, tas ir šaurs skatījums. Es absolūti, teiksim, šobrīd neredzu tur, es zinu, ka daudz puiši mācās ar mērķi kļūt par precētajiem diakoniem. Es, teiksim, sevi šo aicinājumu šobrīd vismaz nejūtu, ja, bet tas formācijas veids man ļauj pasaulē realizēt citus, tā kā es ar to tikumisko līderību esmu saistīts, ja, ar to institūtu. Tas ir lekcijas, tā ir akadēmiskā bāze, tā ir spēja nest vērtības tālāk citiem cilvēkiem vienalga, vai tu, kurā vidē tu strādā, ja. Tā kā teikt, ka tas nav bijis jēga vai nav perspektīvas, Rarzī nav turība, ja, turība piedāvā perspektīvas biznesu nopelnīt miljonu un izveidot karjeru, nē, Rarzī piedāvā izveidot savu garīgo karjeru, ja, augt pretī Dievam un otram cilvēkam. Jā, Egīles, tev pilnīgi piekrīti, ka tieši tāda ir Rarzī pamata formācija, ka viņa mūs veido par to, kas mēs esam, jo pārsvarā šeit atnāk, tu pats pelnīs pārsvarā atnāk nobrieduši cilvēki, kas zina, kāpēc viņi grib atnākt, viņi zina, ko viņi nāk, un tie, kas atnāk, ai, nu varbūt pamēģināšu, tie parasti arī pirmā gada arī parasti pazūd, viņi vairāk nav.
Un vēl jauno kritikas varbūt nedaudz, es dažreiz dzirdējis nevēl kritiku tieši no mūsu izglītības programmas studentiem dažkārt arī līdzīgi, kā tu saka, ka, ai, nu ko, es te neko īpaši neiemācījos, bet varbūt ir problemāta, ka tajā, ka viņiem netiek mācīt šī filozofija. Tāpēc atceries, jo filozofija mums ved pie teoloģijas izpratnes. Ja mēs mums apakšā no filozofijas pamatu, varbūt dažkārt ir grūti saprast to teoloģiju uzreiz. Ja tev apakšā nav tas background sauktais, vēl nekāds, tu varbūt uzreiz arī nespēj tā izprast visu to, ko tev sniedz arzī. Bet tieši bakara programma, tas unikālais instruments, kur ir, tā programma ir tik vispusīga, ka tev iemāca visu filozofiju, dogmatiku, tev iemāca teoloģiju, tu psiholoģiju, restīvi, tu apgūsti visu šajā zinātnes, nemācīs to visu kopā, pēc tam sasaistīt un izmantot savā dzīvē. Un pat jā, dažkārt ir jā, ka varbūt kāds pabeidz, un viņam pat ar pašiem liekas, ka viņš nekur nav redzams, ka viņš jā, viņš nav konsultants, viņš nekalpo draudzē, bet tas jau nekur nepazūd, viņš tās vērtības nodos savā ģimenei, pat neapzinoties to, viņš atdos saviem bērdiem, viņš nodos tālāk, un tik un šāšī formulācija nebūs bijis vēl, tā, jo jebkurā gadījumā ir mainījusies viņa attieksme pret apkārtējo pasauli, attieksme pret līdzcilvēkiem, un teikt, ka tas neko nedeva, nu, man liekas, ka nebūtu īsti pareizi, jo 3,5 gadi jau nevar pazust tāpat vien. Tātad, nu, mans viedoklis tāds. Jā, un man ļoti patīk, vismaz tad tajā laikā, kad es stājos, bija šīs pārunas, tagad arī ir institūtā stājoties pārunas, ja, un tad viens no šiem jautājumiem, ka parasti pārunās ar mācību daļu, ir, kāpēc tu gribi studēt, ja, un man liekas, tā ir atslēga, pirms tu lec iekšā studijās, uzdot sev šo jautājumu, kāpēc es gribu studēt, kas ir tas pamudinājums, tas impuls, vai kā es laiku šodien atkārtojos, ja šis ideāls vai sapnis, kāpēc es vēlos izvēlēties. Bet tu pieminēji vienu tādu atslēgas vārdu, kas, ko es arī no savas liecības varu pateikt, tas ir briedums. Institūtā, lai mācītos, ir vajadzīgs zināms briedums, un manuprāt, teiksim, es arī pa dzīves apbružājies, ja, jau 40 gadi bišķiņ vairāk uz šīs planētas, ja, un ir zināms briedums, ka tu vari tiešām ar izpratni, ar tādu dziļumu mācīties, ar to pievienoto vērtību, ja, ar pamatojumu savā dzīvē, jo tu zini, ka tev ir ģimene, tu esi daudz ko pieredzējis un piedzīvojis un apsities un apbružājies un tu redzi, ka kaut kas institūtā ir tāds, kas tevi var nest tālāk un dot piešķirt dzīvei saturu, jēgu un dziļumu. Jā, Egīlo, mūsu laiks diežinājām studijā iet uz beigām, raidījums būs jābeidz, bet tomēr ir adventa laiks, tūlīt būs 3. adventa svētdiena, kad baznīcā visi ornāti būs rozā, nevis vielēti. Varbūt kaut ko mēs varētu novēlēt radio klausītājiem saistībā ar šo skaisto gaidīšanas laiku. Jā, nu tūliņ mēs dzirdēsim daudz sprediķus un rakstus un uzrunas par Kristus bērniņu un par atnākšanu, jā, un katru gadu mēs tam pieskaramies un mēs sevi uzmodinām šīs cēlās jūtas skatīties un apcerēt, bet tas, ko pats personīgi es šogad šajā adventa laikā apceru, tas ir maigums. Maigums, kas nav saistīts varbūt tās ar baltiem pūkainiem kaķīšiem, jā, un rozā lentītēm, bet maigums ar kādu Dievs nāk pie mums. Maigums ir tāda īpašība, tā ir žēlastība, ar kuru Dievs vēršas pie mums. Maigums ir tas, ko mēs varam skatoties uz Kristus bērniņu, kurš guļ silītē, ieraudzīt, kā viņš nāk pie mums katra ar maigumu. Kristus nāk pie mums ar maigumu arī katrā svētajā misē. Ja mēs parasti asociējam žēlastība, ja, ka tas ir tāds kā lietus, ja, kaut kas tāds, kas nogāžas pie mums, tad Dieva klātbūtne, kas vēršas personīgi uz katru no mums, ir ļoti maiga. Un tad es aicinu Atklāt šo maigumu pirmā kārtām savā dzīvē, maigi paskatīties uz savu dzīvi, nevis analizēt, nevis ķidāt, nevis pieiet ar tādu vardarbību pret savu dzīvi, bet paskatīties ar maigumu, būt maigam pret sevi. Es aicinu būt maigam arī draudzībā vienam pret otru, jo maigums ir draudzības viens no aspektiem. Kad mēs esam maigi viens pret otru, mēs kļūstam jūtīgi pret otra cilvēka vajadzībām. Mēs pamanām viņa katra cilvēka, tuvā cilvēka šīs vēlmes, šīs noslieces, šo skatījumu, viņa unikalitāte, viņa dvēselē. Un es aicinu atklāt maigumu, ar kādu Dievs nāk pie mums, jo viņš nāk pie mums gan kā mazs bērniņš Ziemassvētku laikā,
ar šo bērna maigumu, bet tajā pašā laikā dieva smalkums, maigums ir vērsts uz mums, aicinot būt viņa draugam. Un tā ir maiga draudzība. Nu, lūk, tāds maza tāda apcere. Jā, nu, man atkal šis adventāks, tieši šī gada adventāks, tāds vairāk saistās tieši ar piedošanas tēmu, tātad, nu, kad ir jāpiedot varbūt visiem, ir jāatlaiž viss, kas ir bijis, un jāpiedot arī cilvēkiem, varbūt kādiem, kas varbūt kaut kur pat dziļi sirdī neapzinies, ka palīdz šis te apvainojums vēl kaut kas, ka ir jāpiedot. Vienkārši ir jāspēj pateikt, ka es tev piedodu un es atlaižu, jo tas vienkārši palīdz uzreiz daudz vieglāk gan cilvēkam, kas šo piedošanu sniedz, gan arī tas, kuram tiek kaut kas piedots. Tas būtu ne manas puses. Bet, protams, ka nevēlas ir atgādināt radio klausītājiem, ka šis rādījums var izskanēt tikai pateicoties jūsu ziedojumiem, tāpat kā vispārējiem mūsu rādījumi, tāpēc arī mēs pateicamies par jūsu atbalstu. Tas ļoti nozīmīgs priekš Radio Marijā. Nu, un šī brīdī mums no jums ir jāatvadās, un rādījums skanēs atkal janvāra 3. piekdienā, un studijā atkal būs kāds no Rarzī, kas turpinās dažādas tēmas. Paldies par uzmanību, paldies līdz nākošajā reizē. Paldies. Nu, kafijas tas ir iztukšota. Šis bija raidījums Kafijas pauze.